Ar Aleksandru esam pie viņa mājas un viņa veikala, kur bija viss, kas ciemata iedzīvotājiem nepieciešams. Tā visa vairs nav. Aprīlī atlidoja raķete. Biju prom, tur, kur mana saimniecība. Cūkas un tā. Un kāreiz raķetes. Viena, otra, trešā. Steidzos šurp. Domāju braukt pa Grants ceļu, kas taisnāks, bet tur lauki mīnēti. Braucu ar līkumu. Atskrēju, bet te jau viss izpostīts. Sieva Olha ar kaimiņieni, kura tobrīd vietnāk uz ciemos, brīnumainā kārtā no postažas paglābās dzīves. Sieva bija mājas tālākajā galā. No jumta atdalījās plāksne, un viņa palika zem tās. Pēc tam abas pa logu izvilka laukā. Aleksandram, kā daudziem pierobežas zemniekiem, saimniecība ir izkaisīta pa dažādām vienībām dažādās vietās. Daļa zemes ir pavisam tuvu robežai ar Krieviju, un tur viņš pats tagad uzdrīkstas braukt tikai agri no rīta, kad vēl patumšs, lai nebūtu redzams ienaidniekam aiz robežas. Un no turienes viņš arī pārvedis daļu sivēnu. Nāciet, nāciet! Strašna. Baidās. No svešiem baidās. Pēcāk mēs kopā aizbraucam paskatīties daļu Aleksandra saimniecības ēku tālāk laukos, kuras arī ienaidnieks nav saudzējis. Ceļš ved garām klajumiem, daudz viet mīnēts, pamaliet ceļas dūmi, tur ir apšaudes. Šis ir dienas vidus Suma apgabalā, un šeit ir apsēti lauki un tālāk meži, un tur notiek kaujas. Tas ir Belgorodas virziens, un šobrīd tur ir dzirdams šāvien troksnis, un ceļas arī dūmi pamalē. Mēs tik pa laikam to redzam un arī dzirdam šo troksni. Un tad dūmus taps pacējas no vietas, kur dodamies mēs. Aleksandrs apstājas un zvana pāraugam Oļigam, lai saprastu, vai drīkst turpināt ceļu. Atbildes nav. Neņem klausuli. Griežam atpakaļ. Viens es brauktu, bet ar jums kopā ne. Satiekam vēl kādu braucēju. Prihodam nebūlo, sprasē. Aprīļoti būlē, nie. Danās nebūlo. Znači, daļši dēzumēt. Tāds ir tādī moga kampaņa, nēra, rādzēt. Braucam tālāk. Dūma izrādās ceļas aiz robežas jau Krievijā. Tas ir Ukrainas armijas trāpījums. Aleksandra saimniecībā esam ļoti īsu brīdi. Apskatām to neizkāpjot no automašīnas, jo ir bīstami. Viss notiek steigā. Pamale turpina dūmot arī tad, kad atgriežamies ciemā. Un tad pienāk ziņa, ka uzlidojums bijis Aleksandra dārzam un cūku fermai, kas atrodas pie Krievijas robežas. Da, mne tokā šo pazvanīja garīt... Man tikko piezvanīja. Deg mana lauku sēta, dārs, cūku kūts. Viss deg, viss ciems deg. Aleksandrs aizsteidzas. Tā ir pierobežas līnija, kur mums iebraukt ir aizliegts. Bet vēlāk viņš mums stāstīs, kā zem apšaudēm steidzies dzēst dārzu, saimniecības ēkas. Bet, kad sākuši dārdēt automāti, meties guļus un ar elkoņiem līdis pa zemi līdz mašīnai. Saimniecības zaudējums nav vienīgais, ko karš ir atnesis Aleksandram. Kaujās pie Bahmutas ir kritis arī viņa mazdēls Bogdans. Bija domāts, ka viņš pārņems saimniecību. Bet katru svētdienu viņi visi, Aleksandras sieva un meita, Bogdana mamma, ir šeit, Sumu slavas alejas kapos, satikties, izsāpēt un dzīvot tālāk. Нехай душа моя в тобі відродиться.